Šajā laikā, kad ir tik daudz dažādu piedāvājumu un vilinājumu, bērnu un jauniešu interesi par latviešu tautas tradīcijām un vērtībām noturēt ir grūti, uzskata horeogrāfs un priekuļu bērnu deju kolektīvu vadītājs Mārtiņš Jurciņš. Lai jaunā paudze aizvien lepotos ar savu senču atstāto mantojumu, tautas dziesmām un tautas dejām, viņam radās ideja tās padarīt mazliet mūsdienīgākas. Un tā, sadarbojoties ar vairākiem mūziķiem, tā padeju uzvedums treideviņas tautas dziesmas. Tā ideja par treideviņām tautas dziesmām ir par to, kad izveidot latviešu tautas dziesmu apdarēm mūziku. Un tā, tas galvenais uzdevums veidojot mūziku ir to mūziku izveidot tādu, lai viņa būtu saistoša bērniem un jauniešiem, tīpaši jauniešiem, kaut kāda 5. 6. Klases vecumā, vai kuriem varbūt šobrīd tajā vecumā ir sports svarīgāks vai varbūt citas intereses, un, lai viņiem saglabātos interesi par latviešu tautas dēļ, par latviešu mūziku, tad šis projekts bija tas, kur izveidot šo te mūziku, un pēc tam veidojot pie šīs te mūzikas, veidojām latviešu tautas dejas, deju apdares, kuras arī varbūt ir nedaudz atšķirīgas no tā klasiskā piegājiena, varbūt tie soļi ir nedaudz kaut kādi moderni elementi, varbūt nedaudz ielikti, saglabājot to latviešu tautas dejas pamatsoļus. Uzvaduma treideviņas tautas dziesmas muzikālajā apdarē izmantoti gan jau tradicionālās tautas mūzikas, gan mūsdienu rock mūzikas elementi. Mūzikas autori ir basģitārists Guntis Vecgailis un cēsu rock grupas Rolmans Band puiši, kuriem talkā nākuši arī citi jaunie mūziķi. Grupas Rolmans Band dalībnieks Rihards Saulie uzskata, ka savienot latviešu tautas dejas ar mūsdienīgu mūziku ir izdevies ļoti labi. Strādāt pie šī projekta bijis interesanti un darbs pie tā aizvien turpinās. Arī viņš uzskata, ka laikam ir jāiet līdzi un jaunā paudze ar senajām latviešu tradīcijām jāiepazīstina un jāieinteresē, izmantojot modernās pasaules sniegtās iespējas. Es domāju, ka mums vajag izmantot tā laikmeta pozitīvās lietas, nevis sēdēt pie koka klucīšiem un grabināt kaut kādu vēla kāju, bet izmantot tos līdzekļus, kas mums ir modernajā pasaulē pieejami. Tieši tā. Un arī muzikāli izmantot tās krāsas, ko mums sniedz modernā mūzika un sapratni par mūsdienīgām lietām. Arī paši tautas deju kolektīva Tūgadiņš dalībnieku uzsver, ka mūzikai ir ļoti liela nozīme. Un ja tā nav saistoša, tad arī pati tautas deja vairs nešķiet tik interesanta. Gan sava kolektīva vadītāja Mārtiņa Jurciņa ideju un mūziķu paveikto vairākām tautas dziesmām un dejām piešķirot mūsdienīgu skanējumu, jaunie dejotāji novērtē ļoti atzinīgi. Kāds ir meldiņš? Labs, jauks, dažreiz jautrs, dažreiz bēdīgs, bet pārsvarā ļoti labs. Ja ir laba mūzika, ir vieglāk padejot. Un, man personīgi ļoti patīk šīs mūzika, kas ir dejā. Uzvedumam treideviņas tautas dziesmas radītas 9 dejas mūsdienīgā izpildījumā. Ņemot vērā, ka šis ir arī skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku gads, uzvedumā līdzās jaunajām dejām tiek izdejots arī jau tradicionālās tautas dejas no deju svētku repertuāra. Priekuļu kultūras nama direktori uzsver, deju uzvedums ir ieguvis papildu šārmu, un jaunās dejas noteikti radīs vēl lielāku vēlmi bērniem un jauniešiem turpināt nodarboties ar dejošanu. Viņi taču ar šo te, ka viņiem ir kaut kas savādāks, viņi izceļās stipri starp citiem kolektīviem, kas nedejo vēl ne šīs dejas, viņas vēl nekur nav redzētas, viņi principā ir pirmie, kas viņas var parādīt citiem, iemācīt citiem, un ja pēc gadiem 5 ar gandarījumu varēs iziet uz dziesmu deju svētkiem un teikt, šī bija mana kolektīva deja, mēs bijām pirmie, kas mēs to dejojām, jo es domāju, ka šīm dejām ir nākotne. Deju uzvedums treideviņas tautas dziesmas tapis ar Vidzemes plānošanas reģiona atbalstu, līdzekļus piesaistot no Kultūra kapitāla fonda.